Dalībniece nāk arī līdz. Dalībniece bija Inga. Inga dalībniece. Un piepūt. Sestais mēnesis. Vai tā sākumā parasti cilvēki ir tāda ābola forma, pēc tam viņi pārējušas pa bumbieru formā. No? Cik te ir čalīt? Jau švaki. 109. 109, bet tas ir rekords! Rekords stāvam šeit maļņā. Tāds lūdzu, kā bija Ilāni nāc. Ļoti pieredzējušs dalībnieks. Bet tagad var pilnīgi droši izlaist to vēderu. Tagad neviens, jā, novākās paturēšu. Simona, un kā jums ir vārds? Edvards. Edvards, jūs tāds baigas, o šitā piepūšam, palīdzam Ilāna. Ilāna sāk uztraukties, būs vairāk, Edvards. Tu vari piepūst to, bet tu nevari. Tur bija 109, Edvards liek iekšā, Edvards ieliek. Jauns līderis, 114! 114, Edvards, neuztraucies, šito nekur nevienā vietā nerakstīs. Tā bija Laila un Aleksandrs Novels tos. Galvenais paturēšu, neuztraucies, Aleksandrs. Tu galvenais domā par vēdera pūšanu. Visplašākais Madarai var grābtīties gar čaļi. No? Aleksandrs, tev vēl ir, kur tiekties 107, nav slikti. Tā, godīgi, ja? Godīgi, kur tu viņu atrādi? Es viņš nav, šitas nevar būt Alus festivāla dalībnieks. Pagaidu, pat visi seši man redzam muskuļi, nu? Labi, mērā. Lai ir. Nenomēr viņu ar mugursomu vēl kaut kā. Pūt ārā, cik var. Nav jau, ka tev tur izpūst, tev piepūt tomēr uz otro vietu. 110 piepūta. Kā tev vārds bija? Aivars bija labs. Tā. O, runcis, jā bija? Nebija runcis? Ainās. Ko tu nostaisi, tad ārmijā? Tu nezini, kur tās rokas, tikai neliec kabatās, tad būs aizdomāsies jau, ne to nomērīsi. Cēl rokas augšā, mīri, un pūt. Rozīt, ko tu tāk dzird? Nepazīsti viņu, ja? Ainari, no kuriens tu esi? Es Rīga! Izskatās, ka Ainās to ir būs the best! No, Rozīti, būs jābučo, Ainās 116! Buča, līmēs, Es saprastu, jūs pirmā klasē iet uz dzimšanas dienu, jā, un atmest helikopteru, tad es saprastu. Tā, paga, kur ir Artāja tur? Ainesī, kur tavs tur? Neņemsim baigas, ka šitas nepavilks uz 114. Pavilks jau baigi pārši, tur es nofotografēju, šitas nofotografēju. Pirmo reizi fotografēju, paga. Skatāmies te, Inesīt, skaties te, Adara, un dalībnieks. Viņam jau 4 krakli ir. 4 krakli neskaitās, 4 balti krakli. Nu piepūt, tu vari piepūst, bet tu nevar. Ines, nekaunin Ines, Ines kaunā kritīs. Te ir vairāk galvenais. Te man ir paslēpts vairāk. No? Ej to nost, Ines, tajā līderos, ja? 118! Ines ir bučas visi, kas ir. Tā, kā mēs tagad skatīsimies? Nu, tur ir baigās. Es nezinu, ko ņemsim. Kristīna tāds, man liekas, ka te varētu... Tur ir baigie, nu, dižo zoli. Baigie. Nu, kā ir kungam vārds? Sergei, novēl žaketīti, lai būtu godīgi, ja tev tur pēkšņi kaut kas ir aizmēr. Vēl tu novēl žaketīti. Es paturēšu žaketīti. Lai visu tauta pirmajā Alus festivālā redz, ko Kristīna ir atvedus. Sergei, ir mūsu Mērlenta pietiks? Sergei, tu izpūt arī nevelc uz iekšu, izpūt. 132! Es tev paturēšu. 132. Sergejs. Sienu.
sienam. Tā, tu nost. Artiņ Vents, nē, Arta pagāj, nē. Elīnīt Vents Oto savu draugu. Elīnīt Vents. Vārdiņš tājums. Pidev, you are from what? Norway. Norway. You are oil man or what are you doing? I am a wrestler. Wrestler? It's a... And beer drunker, yeah? Which is your favorite beer in Norway? I think Carlsberg. I think Carlsberg. In Latvia? This one? This one? You know, you drink first time, okay, yeah? No? A lot of times? I drink it yesterday. Oh, yesterday. You like it, that beer. Okay. Peter, from which town you live in Norway? Nearby Oslo. Nearby Oslo, okay. International number one! Yes! Peter from Oslo! 144! Peter, I'm proud about Norway people. But some Latvians is good too, Peter. And next year you come back with tattoo on your belly, Latvian Beer Fest 2011. Nice tattoo for you. For show from wrestling, it's absolutely. Okay, see you in answer, so draugu. Kā draugā vārds, Simonim? Vēl neesi iepazinosies, ka tu kaut kā ir tāds. Tu nevar pačukstēt tikai, ja nevar aizsniegties, ja? Uldis, ja? Nu, Uldī, tu redzēji, kas tev? Mums te tādi norvēģi atbrauc, mēs nevaram palikt kalnā. Uldža, pūt, cik tu vari izpūst! Yes! Dvīnīši būs! Kaut kā tu me... Kur tu tam Norvēģi mērīs, nesatot? Oģa pūt! 135! Arna, you are number one at the moment! At the moment! En Arta, ved iekšā dižo zolo! Oh, la, la! Un Bārdiņš? Imāks no kurienes? Arī! Imāks ir tāda ozola ob Rīgā, ja? Labs mērpanīgi, ja kurš ir ozola. Es esmu sanāks slims ozoliņš. Alas kas tev. Ok, Imāntiņ, tu paskaties mums Norvēģis priekšā. Latvija turās, Lotura Mīkšus. Imānt! Congratulations, Imants. It's a Imants. It's a Latvian. Oh! It's a great. Oh, great. Oh, la arte, kā ir, ja? Pirmo reiz šitā spēlē un uzreiz uzvarēja. Super arte tev paveicās. Tā. Paldies, puišiem. Paldies. Thank you very much. Not far. Don't go far from here. I found a little bit maybe some presents for you. Mēs atradīsim esmu gan tālu projām, jā? Paldies, puiši, Uģa, Uģi. Paldies. Piespaldies podziņas, jā? Alts, kalsi, nav kurā rokā. Nē, sāksim no augšas, no augšas. Nevajag vienalga kuras, ne no augšas. Šito, šito un šito, jā? Šito ir ciet, un te arī ir ciet, jā? Pēdējais gatavs, jā? Tā ir, kur man palika kronometrs kaut kur. Jā, man bija kronometrs, vēl stāv, jā? Aizsiebāžu, ne, paga, rekojasim ielēt. Jo, kad mērījies, baidījos, ka es nenos biešu kronometru mērlēt citu. Jā, jūs esat saicinājis? Nē, jūs varat turīgi saliekt tā rukā, jo man beidziet. Variet pārlikt, kā jums ir kreisā, labā, kā jūs kājas. Es iet sagatavojušos, jā? Tikai lūdzu nedēļ, šitie ir mūziķi un krekli, jā? Jā? Uzmanību, mētenes, gatavību, aiziet, ceļam un pogājam. Aplausī, noslēdzošais konkurss, Miss Latvija Beer Fest!
titulu ieguvējam. Jau divas pociņas aizpogātas. Un... Nu, nezinu, viss ir ok. 19.59 un 20.43. 19.59 laivu, ja? 19.50. Gribat pogāt? Saturiet, ja? Guritim kārtībā, tev kausiņš, Ilonim, viss kārtībā. Pirmās trīs pociņas, ja? Saliekiet kā jums vajadzīgi. Ir ok. Nu, gatās, Petrīts? Pagaidiet. Uzmanību! Nu, runājam. O, ir. Otra podziņa ir. Abām ir otra podziņa, trešās podziņas. Visi iet uz simtdaļām. Ir. Un te? Ir! Tā. Gunita, es teicu simtdaļas. 19.23. 19.23 un Ilone 20.78. Aplausi šīm divām! Inese un Rozīte, lūdzu! Vai cik interesants pārītis! Mums ir mīs konkurs, un mēs nodarbojamies arī ar izdiepšanu un apdiepšanu. Jā, mums ir. Mēs gatavojamies. Nākošajā gadā mums piesolīja būt sponsors. Viens atradīs arī kaut kostīmus meitenēm. Jā. Nu, mums būs vēl pagaidu Rozīt. To vēl parādīs. Rozīt mums tāds triks rādīja. Meitenes, jūs sagatavojaties? Nu, tāds jūs sagatavojaties. Labi. Ko jūs vēl darīsiet? Kādu čali atrastam? Nevajag, jā. Uzmanību, meitenes, gatavību, aiziet! Rozīt smukāk pogā, puikām ciet to kraku. Nav ciet. Redz, kā tev salielī, Rozīt. Aizpogā smuki pogas. Inesīt, tas nav sviens, tās ir pogas. Jau ir. Nu, ko tu grābsties, tad tā kā Mirons gar svecēm pogā ciet? Netur kaus, lai neizlīst. Ej tu nost. Šitas nav tavs mīļākais krāsas krekls, es sapratu. Ne, uz ilgāko. Ne, uz ilgāko tas ir vakarā jau. Ines, kas notiek? Beigti, šitādi zaudē parasti pasaules čempionāti. Tā kā Usēns Bolts. Labi, tev ir neatkārtojums rezultāts, Inese, bet ātrāk pa minūti, 51.72 un Rozīte ir 23 pats spēlē. Trešais labākais rezultāts, ja man atmiņa neviņa, nu vēl Kristīne, lūdzu, un tad divas meitenes mums paliek. Nu, meitenes, apskatās, ja? Normāli piešūts pogas, viss kā trīvē. Redz, kā Kristīne uzreiz jūt, ka ir mājās. Pie šiem darbiem ļoti piestrādāt saliek, un kārtīgi viss. Kur tu nomet to krēklu? Tu nevar iemest pie netīrās vēst vienreiz. Cik reizes ir teiks? Vēlreiz redzēšu pie gultas nomest tavu uz iekšanu. Nā, bez vakariņām paliks. Jā? Sikmanīt, par ko tu domā šajā brīdī? Jā. Jā, nepatīk, koga izmērs? Jā. Jā, ok. Labi. Nu, tu tur īkšs kārtīgi, jo mamma jau iepriekšējā reizē tieņu labi veicās uzmanību, gatavību. Aiziet! Jā, palīdzam ar aplausiem, klātesuši, ko jūs te stāvat? Alas festivālā var darīt visu kaut ko dūlības. Paskaidz uz kādu rezultātu iet. Kristīna, Simoni, neskaties, no tā ir pieredze. Tā, ka tev būs daudz bērnu, tu arī šitā pogāsi. Tas tev priekšā, protams. Tagad jau tu tik pogā vaļā tiem žaļiem tos krēkulis. Yes! Nekas, jo... Tā, Simoniņa, 25.56, bet ir labi čaļi pazgies, tā tik ātri aizpo ilvēsies, es saku ātri, tur karauļ nos to krekli, tur nepunu, pogas pagājas. Bet tagad es pat cepuri noņem nost, jo tā ir, to apliecina arī ģimeniskās vērtības. 12.11, Kristīne, 12.11, ģības
skaistas jaunas dalībnieces. Ir kaut kas tāds darīts? Ir nācies. Kādu atpogāt? Ja atpogāt nav. Artiņ, tu tāds satraukusies, viņš ir tāds darīts. Ir šitas kaut kas darīts? Ciet, ne? Vaļā? Vaļā, jā, iet ok? Pirmo reizi nebija tāds atkārt tāds stūzis. Vaļā, nebija? Nebija labi, nesāks. Ai, ok, nu. Nesāks. Labi, tas vienkārši no sarkanā krekla atspīd. Es domāju, kāpēc tas sarkanums ir skaidra lieta. Jā, viņam ļoti pārliecinoši. Izskaties, paskaties, kā Artur uz Artur. Lēlīt, paskaties, uz Artur, paskaties. Viņi ļoti pārliecinoši štāpēdā krekla. Uzmanīt, mēs ņemiet kausiņus. Gatavību. Aiziet! Jūnu. Labi, labi, labi. Mārtiņ, tev vienu koci vēl. Neuztraucies, vairs nav, kur steikt. Labi. Nu, es saku, jums ar to būtu jābūt iedomājums. Es domāju, mums nākošu gadu organizatoriem vajag uz dzīviem cilvēkiem pogāt vaļā. Iedomājies, kas būs tad šaļi te rindā stāvēt. Jo sevišķi tiem, kam nav poga krekla. Nu, rezultāti ir sekojoši. Elīna 24-25 un Arta 32-06 aplausi, aplausi. Un tagad mētenes, es nezinu, kā žūrija vilks vērtiktu. Kurš bija visgrūtākais konkurss? Ne fiziski, morāli. Fiziski, vakardēļ šodien rezultāti. Nekas, bet tu piedalījies pirmajā un tev tiešām labi veicās daudzos konkursos. Vienīgi atpiesīt pieredzi, kā tev liekas. Tad tu esi gatavi citiem pārbaudījumiem dzīvē. Šis tev noderēs? Noderēs. Jo sevišķi tas noslēdzēšais konkurs. Jā. Skaidrs. Tā, Simoni, draudz. Kā tu jūties? Nu, viss ir tagad beidzies, jā? Kā tu jūties? Jā, labi. Tu nenožēlu, ka tu pieteicies? Man kurš parādi? Inese. Inese, tu pieteici Simonu, jā? Labi, Inese. Un ko tu par to, ja nu gadījumā tu pēkšņi kļūsi par mis? Ko tu tad Inesei tā kā, nu, es nezinu, pateicībā? Pieteikšu vēl kādā konkursā viņu, jā? Jā. Skaidri, redzēt, Ilona. Ilona? Ilona kā drošākai balva, kā drošākai, kā pirmā, kas pieteicās. Ilona. Aplausi drošākā Ilona Malāc, es teicu, tas vienmēr tiek kovērtēts. Pirmais cilvēks vienmēr, ja cilvēks vienmēr ir pirmais, kas ir kosmosā, nu, pirmais, kas tālāk, ir... Tālāk, tas ir Gunita. Gunita? Jā, nu, Gunita ir balva arī par to, kā ļoti šarmanti nesā alu un neko neizlēja. O, Gunita. Tas jā. Tālāk, Inga. Inga. Inga arī ļoti laba dalībniece, ļoti labi pogāja un ļoti labi piestāvēja kreklā. Reci, klāt, tieši tā ir laimīgais krekliņš, jo viņš atnesa iespēju iegūt balvu. Laila. Laili. Lailai kā drošākai, kas pirmā arī ātri devās visus pārbaudījumos arī balvā. Inese. Inesi! Ines, nu, man personīgi esi pārbīt. Protams, šūri ir subjekti, es tāds esmu. Bet, nu, tas ir pilnīgi normāli. Super, super auslēdā. Rozīte! Rozīte! Man ir vienozīmīgi balva par vislabāk gatavo alus festivālu pārstāvību. Wow, Rozīte! Arta! Arti. Atai balvā par skaisto sakšanu. Ar to var iekarot. Nu tagad būs divas. Simona un Elīna. Simona un Elīna. Tad bišķi pompozā. Pirmā Latvija Beerfest vice miss ir Simona un Elīna. Simona un Elīna. Es tagad divas māzes pilnīgi. Sastāju
stājieties šeit, šeit pa vidīt fotogrāfu, šeit temieties nagi. Šeit stājieties, vēl parādies šitā teis jums, Matiš, o. Super, aplausi, aplausi! Vicemis Latvijas Fest 2011. Elīna un Simon, bet kā smaida? Viss labi smaidīja jau atnākot, bet tagad kā smaida un vienkārši fantastiski. Un kas palika? Tas palika uzvarētāja Miss Latvijas Fest 2011 ir... Kristīna! Aplausi! Miss Latvijas Beer Fest 2011! Kristīne! Kristīne jāstājās! Jaunieklīt Garvards! Renāra nostājas bloks mamai Renārs! Redzi, Renārīn, ka jātur ir īsti, īsti izšķīš jātur. Aplausi vēlreiz, Kristīne, Miss Latvijas Beer Fest 2011. Nu, un vēl žūrijai pāris vārdu. Vai vēl viena bilde, kur ir Miss ar vicemisēm? Vā, mēties vicemis pienākiet klāt, jā. Bet mums taču vēl bija jābūt specbalvē. Jā, jā, tas bet tam. Aplausi fotografējam. Aplausi, lūp! Pirmā Miss Latvijas Beer Fest 2011. Nu, nedaudz labāk, kuram paveicās, jo, nu, ļoti līdzīgas konkursa dalībnieces bija viss šajā konkursā. Nu, ļoti smuki izskatās. Un tagad atrasam. Jā, labāk. Un tagad ir spēcbāla. Tuvāk, lūdzu. Nikita, tuvāk. Nekautrējieties. Arī Koko Loko ir izdomājis piešķirt balvas divām meitenēm. Jo viņš nevarēja izvēlēties, kur no viņām uzvēršajā konkursā. Vienotām ir Elīna, kura paņēma mani ar to, ka viņas vajag slimīnas āpaldus. Cilvēki. Aplausi, Elīne, un pats puča no žūrijas. Simpatija no Māra Koko Loko. Un otro ir Simona. Vicemisi. Simona arī saņem simpatiju. Ar ko viņu uzrunāja radošo direktoru Koko Loko? Tas būs tīri subjektīvs viedoklis. Viņš to Simoni vakarā tev izstāstīs. Aplausi vēlreiz! Vēlreiz aplausi! Paldies, meitenēm! Paldies, žūrijai! Miss Latvijas Fest 2011 ir noslēdzies, bet tā noslēdzies! Jā, pareizi sklūpsti no visiem pareizi! Ar savu priekšnesomu Liene Šomasa. Tikrējums!